Re, viss ēters ir te! Kritika ir skāba, kas sēra visu izņemot lāks! Šī gada Normunda Naumaņa vārdā nosauktās gada balva kritikā sarīkojumā Normunda Naumaņa nakts uz Jaunā Rīgas teātra skatuves bija iekārtots improvizēts muzejs. Ironizējot par šī brīža sabiedrības bieži vien pārspīlēto toleranci, aktuālās kritikas tēmas dažādos žanros apspēlēja Valmieras teātra jaunie aktieri Toma Treiņa režijā. Bet kas paliek pāri pēc tam, kad viss ir nokritizēts? To ar Naumaņa vārdā nosauktai balvai izvirzītiem četriem atšķirīgu mākslas jomu pārzinātājiem – vizuālās mākslas kritiķi Rasu Jansoni, teātra zinātniece Zani Radzobi, literatūras un kino vērtētāja Ievu Melgauvi, kā arī literatūras kritiķi Kārli Vērdiņu, skaidroja gada balvas mākslas kritikā žūrijas priekšsēdētājs Ilmārs Šlāpins. Savukārt mēs mēģinājām noskaidrot, kādas prasmes un īpašības raksturo labu kritiķi. Viens no kritērijiem vienmēr ir bijis Normunds Naumaņš. Un bieži vien mēs runājam par to, vai šī recenzija, vai šis teksts ir pelnījis tikt novērtēts šai balvai. Mēs atceramies, kā rakstīja Normunds Naumaņš, vai viņš būtu tā rakstījis. Iespējams, tieši šie apsvērumi noteica žūrijas izvēle šogad gada balvu mākslas kritikā un naudas balvu 1500 eiro piešķirt literatūras kritiķim un zvejniekam Kārlim Vērdiņam. Manuprāt, kritiķim ir patiesībā ļoti jāmīl tā joma, kurā viņš strādā. Jāprot atrast visas labais, jaunais un interesantais šajā jomā un jāļauj tam parādīties un uzplaukt un jāpastāsta cilvēkiem par to. Savukārt, jaunā kritiķa veicināšanas balvu un 500 eiro saņēma kino kritiķa Agnese Lipska. Kritiķa profesija šobrīd tā ir tāda gandrīz neiespējamā profesija. Un tāpēc ir prieks, ka mēs šādus svētkus kopā varam svinēt šo neiespējamo profesiju un prieks, ka ir cilvēki, kuri ar šo neiespējamo misiju turpina nodarboties. Normunda Naumaņa gada balva mākslas kritikā tika pasniegta jau 7. Gadu, un tās laureātus izrauga atšķirīgu mākslas jomu profesionāļu žūrija. Līga Gaigal un Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.